Sveicināti! Vienmēr zviedrus esmu uzskatījis par tādu gudru un attīstītu tautu, taču šoreiz mans pacietības mērs ir pilns. Šeit jūs redzat lapu savācēju zviedru ražojumu, kurš maksā vairākus 100 eiro, tikai nes kāpēc latvietim pēc tam viņš ir jāuzlabo. Pirmkārt jau šeit bija tikai tādas kustīgas tapiņas, kur vajadzēja ielikt skrūvi. Šīs skrūvītes bija jāsaliek, jo pretējā gadījumā vienkārši groza apakša šeit spruka ārā, berot lapas. Ejam tālāk. Iepriekšējiem modelim augstuma regulēšana bija šeit, pa vidu, ja? Tad tagad viņi izdomājuši, ka jāliek pie riteņa. Tikai nav padomājuši, kurā pusē likt. Jo izkāpšana no traktoriņa ir šajā pusē, būtu ērti man arī pie šī riteņa regulēt. Nē, viņi uzskata, ka var lēkāt pāri šeit striķim vai apiet apkārt. Nu, paldies, ļoti ērti. Un jau pašā sākumā iegādājieties traktoriņu. Kā redzat, bija jāuzlabo arī sakabe. Tā oriģinālā kāda bija, to pat labāk jums neredzēt. Paldies Krievu gazikam, no kā varēja paņemt normālā āķi.